Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 9. Nodaļā no 1. Līdz 8. Pantam. Jēzus iekāpis laivā, pārcēlās pāri un nonāca savā pilsētā. Un redzi, tie atnesa pie viņa kādu paralizēto, kas gulēja gultā. Un Jēzus viņu ticību redzēdams sacīja paralizētajam, esi drošs, dēls, tavi grēki tev piedoti. Tad kādi no rakstumācītājiem pie sevis sacīja, šis zaimo. Jēzus viņu domas noprazdams sacīja, kādēļ jūs domājat ļaunu savās sirdīs? Kas ir vieglāk, sacīt, tev tavi grēki piedoti, vai sacīt, celies un staigā? Bet lai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot, un viņš sacīja paralizētajam, celies, ņem savu gultu un ej uz mājām. Un tas piecēlies, gāja uz mājām. Ļaužu pūlis to redzēdams, izbijās un slavēja Dievu, kas devis tādu varu cilvēkiem. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Reiz dzīvoja kāds cilvēks. Viņš bija paralizēts, vājš, sasaistīts, sagrauts, nespējīgs kontrolēt savu dzīvi. Iespējams, jau sen padevies, zaudējis savu pašcieņu un interesi par dzīvi. Bet varbūt arī joprojām dusmīgs, nelaimīgs un izmiss. Paralīze bija skārus ne tikai viņa miesu, dvēseli un garu, bet arī viņa attiecības. Arī tās bija paralizētas. Apkārtējie no viņa bija novērsušies. Viņu nepieņēma, atstūma, patiesībā vēl arī nosodīja un vainoja par to, kas ar viņu bija noticis. Taču par laimi viņam līdzās vēl bija daži cilvēki, kuri negribēja padoties, kuri ticēja, ka tas nav gala spriedums, ka tādai nav jābūt cilvēka dzīvei. Un izdzirdējuši, ka pilsētā ir iegriezies Jēzus, viņi paralizēto atnes pie viņa. Varbūt Jēzus zinās, ko darīt. Un Jēzus zināja. Šis, protams, ir stāsts par ikvienu no mums. Paralīze, šī vārda visplašākajā nozīmē. Kādā dzīves brīdī var skart mūsu miesu, citā brīdī mūsu dvēseli, vēl citā reizē mūsu garu. Turklāt dažkārt ļoti dažādās kombinācijās. Neatkarīgi no paralīzes skartās jomas, mēs varam sajusties vāji, sasaistīti, sagrauti, nespējīgi kontrolēt savu dzīvi, dusmīgi, nelaimīgi, izmisuši, padevušies vienaldzīgi. Neatkarīgi no paralīzes skartās jomas, tā agri vai vēlu ietekmē arī mūsu attiecības. Piepieši varam secināt, ka sava vājuma un nespēka dēļ mēs esam atstumti, nepieņemti, turklāt vēl nosodīti un vainoti par to. Tādā brīdī mums būs ļoti palaimējies, ja mums līdzās būs vēl kāds atlicies, kurš ticēs, ka tas, kas ar mums notiek,
vēl nav gala spriedums, ka šai situācijai ir iespējams risinājums. Kamēr kaut viens cilvēks ir gatavs par mums iestāties, mēs vēl neesam gluži pa galam. Tas laikam ir labākais un vērtīgākais, ko mēs vispār varam viens otram šajā dzīvē dot. Savu labvēlību, savu atbalstu, pat ja nespējam neko vairāk kā vienkārši būt līdzās. Tieši šo dažu atlikušo labvēlīgi noskaņoto cilvēku ticību arī ieraudzīja Jēzus. Jā, pats paralizētais visticamāk tomēr jau bija padevies un vairs nekādas pozitīvas pārmaiņas negaidīja. Taču viņa nesējiem vēl bija kāda cerība, kāda paļāvība. Tādēļ mēs lasām, ka Jēzus viņu ticību redzēdams sacīja paralizētajiem: esi drošs, dēls, tavi grēki tev piedot. Jautājums, protams, kas bija viņu ticība? Uz ko tad īsti nesēji, cerēji? Kas bija viņu paļāvības galamērķis? Vai izdzirdot grēku piedošanas pasludinājumu, viņi atvieglot uzelpoja? Labi, ka tā. Tieši to mēs arī gribējām. Pirmajā brīdī ir liels kārdinājums domāt, ka šī stāsta būtība ir paralizētā cilvēka fiziskā dziedināšana. Nu, tāds medicīnisks dabas brīnums. Taču uzmanīgi lasot, mēs ieraugām, ka runa no pirmā līdz pēdējam brīdim patiesībā ir par grēku piedošanu. Jā, kāds varētu iebilst, bet ļaužu pūlis to redzēdams izbijās un slavēja Dievu, kas devis tādu varu cilvēkiem. Vai tad viņi neieraudzīja dziedināšanu? Vai tad viņi nebrīnījās tieši par to? Nē. Ļaudis nebrīnījās par to, ka paralizētais piecēlās un aizgāja mājās. Tā saskaņā ar paša Jēzus teikto bija tikai ilustrācija, tikai apstiprinājums, kam daudz lielākam un nopietnākam. Proti, tā bija ilustrācija un apstiprinājums tam, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot. Pats grēku piedošanas pasludinājums, tūlītējais efekts šādam pasludinājumam, un atskārsme, ka Dievs ir devis tādu varu cilvēkiem. Tas bija tas, par ko ļaudis izbijās un slavēja Dievu. Nedz viņi apzinājās līdz tam, cik liela vara patiešām ir cilvēkiem vienam par otru. Kad mēs atstumjam viens otru, vainojam viens otru, padaram par grēkāžiem viens otru. Nedz viņi apzinājās līdz tam, cik liela ietekme cilvēkiem ir vienam par otra dzīvi, tad, kad mēs pieņemam viens otru, piedodam viens otram, atbrīvojam viens otru no pašu uzliktajām grēku nastām. Tā ir liela vara, kas mums ir vienam par otru. Turklāt pamanīsim, ka šī spēja pasludināt grēku piedošanu netiek kaut kā ekskluzīvi saistīta ar Kristus personu, kā mēs varbūt dažkārt esam pieraduši šo tekstu lasīt un saprast. Izbrīns nebija par to, kāda specifiska vāra ir dota tieši Jēzum. Arī evaņģēlija autors nemēģina teikt priekšā vai paskaidrot, ka te ir runa tikai un vienīgi par Kristus dievišķo dabu. Ļaudis brīnījās par to, kāda vara ir dota cilvēkiem. Jā, rakstu mācītāji domāja, ka te ir kāda zaimošana. Kāpēc viņi domāja par zaimošanu? Redziet, viņi bija pieraduši rīkoties Dieva vārdā. Tas viņiem allaž kalpoja par labu aizsegu,
savu ambīciju īstenošanā. Otram grēku nastu uzkraut vai atņemt, to taču nevar tā darīt atklāt un voluntāri. Tur vispirms ir jāpārliecina sevi, ka tu esi tiesīgs to darīt, ka tu rīkojies Dieva vārdā, ka to vēlas taču pats Dievs. Un tad vēl jāpārliecina pārējie, īpaši tas, kuram tu to nastu tūlīt uzkraus. Mīļais draugs, te jau nenotiek nekāda netaisnība. Es jau varbūt pat arī tevi saprastu, bet Dieva vārds man skaidri saka, ka tevi ir jāatstumi, jānosoda un jāizmet no mūsu vidus. Nu, beigās tu pats esi pie tā vainīgs. Bet tas, ko Jēzus te dara, viņš uzdrošinās parādīt un atklāti nodemonstrēt, ka ikvienam cilvēkam ir šāda vara, šādas spējas piedot vai nepiedot otram, pieņemt vai atraidīt otru cilvēku. Ikvienam cilvēka dēlam, ikvienam cilvēkam ir šāda vara. Un nevajag liekulīgi slēpties aiz Dieva vārda. Savas attiecības ar līdzcilvēkiem ir jākārto atklāti, uzņemoties atbildību arī par savām vēlmēm un ambīcijām. Jēzus saka, nejauksim iekšā Dievu tur, kur ir skaidrs, ka tas esmu es, kas tevi nevēlas pieņemt, nevēlas piedot. Es gribu tevi sāpināt, atstumt un uzkraut tev visas pasaules nastas. Un savukārt, ja es reiz esmu izvēlējies tev piedot, tevi pieņemt un atjaunot attiecības, tad tas tieši tā man arī ir jāsaka. Viscaur evaņģēlijos, manuprāt, Jēzus mudina cilvēks ieraudzīt, cik bieži patiesībā savās manipulācijās vienam ar otru mēs cenšamies iejaukt vai piesakties ar Dievu vārdu. Cik reti mēs spējam būt vienkārši, patiesi un mīloši. Bet, lai nerastos pārpratumi, droši vien jāpaskaidro, ka grēku piedošana no grēku piedošanas atšķiras. Dažkārt mūsos ir tādi ievainojumi, tādas deformācijas un vainas izjūtas bezdibiņi, kur mūsu cilvēciskā runāšana neko nespēja līdzēt. Tādās reizēs cilvēkam patiešām vajadzīgs paša Dieva apstiprinājums, ka viņš ir mīlēts un pieņemts tāds, kāds viņš ir. Un jo dziļākas mūsu vainas, jo lielākai un fundamentālākai jābūt mīlestībai, kas spēj mūs dziedināt. Kā jau sacīts, dažkārt tādu var sniegt tikai pats Dievs. Visas eksistences avots un pamats. Taču ir arī grēku piedošanas un nepiedošanas ikdienas līmenī, ar kurām nodarbojamies mēs paši. Ko pieskaitīt un ko nepieskaitīt otram par grēku? Kādos gadījumos un pie kādiem nosacījumiem to vai citu vainu otram paturēt vai atlaist? Tur ir tik daudz variantu, tik daudz iespējamību, ka nekādi nav iespējams izvairīties no savu interešu klātbūtnes un ietekmes. Un saprotiet, tiklīdz kā šajos procesos mēs piesaucam Dievu, tā mūsu pusē ir nepārspējams arguments. Jo, lai ko mēs teiktu, lai kādu spriedumu otram pasludinātu, viņš taču neko nedrīkst teikt pretī. Viņš neko nedrīkst iebilst. Un tā rezultātā lēni, bet neizbēgami veidojas sistēma, kurā kādi pamanās uzurpēt varu pār citiem ar liekulības, manipulēšanas, iebiedēšanas, jā, beigās ar vardarbības palīdzību. Dieva vārdā. Apspiesto, atstumto, ļaunprātīgi izmantoto rindas krājas, grēku saraksti kļūst aizvien garāki, parādi kļūst nesamaksājami.
Un ir vesela virkne cilvēki, kuri uz tā rēķina iedzīvojas visos iespējamos veidos. Un izveidojusies sistēma ir kropla, slima un paralizē aizvien vairāk cilvēku dzīves. Tad lūk Jēzus aicina grēkus piedot. Sistēma ir jādemontē. Līdšanējie varas līdzsvari ir jāizjauc. Savstarpējie parādu vekseļi ir jāatgriež atpakaļ. Jēzus individuālā līmenī īsteno to, ko Mozus bauslība ar tā saucamā sabata gadu vai jubilējas gadu principu paredzēja struktūrālā līmenī. Ka ik pa laikam parādi jāatlaiž, vergi jāatbrīvo, jāļauj cilvēkiem atgriezties mājās. Piedot jaunās derības oriģināla valodā burtiski patiešām nozīmē atlaist, atbrīvot, atraisīt. Pietiek mocīt vienam otru. Un pat ja paralizētais mūsu stāstā pats tam vairs nespēja noticēt, vēl tomēr bija kādi mazliet veselāki par viņu. Un ja ir kaut viens ar veselo saprātu, līdzjūtīgu sirdi un paļāvības pilnu garu, pārmaiņas ir iespējams. Un tieši tādēļ paralizētais izdzirdēja, esi drošs dēls, tavi grēki tev piedoti. Neskaitāmi cilvēki tavā dzīvē ir krāvuši uz taviem pleciem visvisādas nastas. Visādi cilvēki, kuri paši no tevis ir novērsušies, ir prasījuši no tevis iespējamo un neiespējamo. Ir vainojuši tev par tavu vājumu un nespēku. Bet zini ko? Tavi grēki tev piedot. Lai ko viņi visi domātu, lai kā tevi vērtētu, manā sacīs tu esi brīvs cilvēks. Un visas tās līdzcilvēku uzliktās nastas, kas līdz šim ir nospiedušas un paralizējušas tavu dzīvi, tās visas īstenībā ir iluzoras un nepatiesas, nepamatotas. Dievs patiesībā no tevis neko neprasa. Viņam nav nekādas vajadzības, nekādas vēlēšanās tev mocīt, sodīt, atstumt, vainot. Dievs pieņem tevi tādu, kāds tu esi. Es pieņemu tevi tādu, kāds tu esi. Nejūties nevienam neko parādā. Tu esi brīvs. Tu drīksti dzīvot pats savu dzīvi. Pat ja visi tevi ir atstājuši un novērsušies, Dievs vienmēr ir kopā ar tevi. Tas ir, ko teica Jēzus. Un tas ir, par ko brīnījās ļaudis. Vai tiešām cilvēks viens otram kaut ko tādu drīkst teikt? Vai tiešām cilvēkam ir dota tāda vara? Tā ir. Sālamana pamācību grāmatā izteikto atziņu, ka nāve un dzīvība mēles varā. Šo atziņu apliecina arī apustuls Jēkabs jaunajā derībā. Un aicina nopietni par to aizdomāties. Viņš saka, ar mēli mēs slavējam kungu un tēvu, un ar mēli mēs lādam cilvēkus, kas pēc Dieva līdzības radīti. No tās pašas mutes iziet svētīšana un lāsti. Mani brāļi, tam tā nav jābūt. Un apustuls Pāvils vēstulē Kolosiešiem aicina uz to pašu. Piedodiet cits citam. Ja kādam ir pret kādu, kas pārmetams, kā kungs jūs ir apžēlojis, tāpat dariet arī jūs. Bet pāri visam, lai ir mīlestība, kas visu sasien kopā pilnībā. Lūk, tas bija lielais brīnums, kuru vēroja cilvēki Kapernaumā, raugoties Jēzus sarunā ar paralizēto. Kā cilvēks tika atbrīvots, atraisīts no līdzcilvēku uzkrāmētajām nastām un važām.
kā viņa brūces tika sasietas, apsaitētas ar mīlestību un līdzjūtību. Un efekts bija tūlītējs un ziedinošs. Tas notiek, kad grēki tiek atraisīti, atlaisti, piedoti. Tieši tāda vara ir dota mums katram. Un mēs esam aicināti to apzināties un uzdrošināties to īstenot. Āmen.